Mēs atrodamies ziemā, vecrīgas, gandrīz sirdī, un leģendārā skaņu ierakstu studijā, ko mēs atpazīstam ar nosaukumu Melodijas studija, jeb Melodija. Un, ja es atceros savu bērnību, tad kilogramiem vinilu plates bija manās mājās, kuras mīlēja klausīties manu mammu, un mans auģis tēvs, un šīs plates bija ierakstītas un izdotas tieši studijā Melodija. Šī vieta, es domāju, ir divējādi tā ziņā ļoti interesanta. Nu, vismaz manuprāt, bet ir visi, kam es to kaut ko stāstījis, tie saka, jā, tā tas ir. Piemēram, šogad paiet tieši 300 gadi, kopš sākās reformāta baznīcas celtniecība. Tātad jubilē pirms 300 gadiem, dažus gadus vēlāk, protams, uzcēli. Nu, tā ir viena lieta, šī vēsture. Te ir studija sāka darboties 60. Gadu sākumā. Piemēram, šis pirmais stereo ieraksts Latvijā bija 1966. Gadā vīru koris Gusļi, un ieraksts bija tik interesants, ka jums jau tad tikko to Melodija, visa vienības vīru Melodija bija pārņēmusi šo valsts atdeva lietošanā, ne jau īpašumā, toreiz jau īpašuma tiesības nebija uz atdeva lietošanā. Melodijai, Rīgas Skaņu plašu fabrikai. Un tad te tecēja jumts, baznīca bija ļoti nolaistā stāvoklī, jo toreiz šī bija pirms kara bija vācu reformāta draudi, tie bija vācieši. Pēc tam, kad 39. Gadā aizbrauc prom, no atdeva Lutera konsistorijai, baznīcai. Bet nu, uzturēt toreiz komunistu apstākļos bija grūti, un tad tecēja ieraksts laikā, tecēja uz grīdas, un tad bija tāda bļodas salika, tas tajā vietā, kur tecēja ūdens, un tad tur bija tādas švammes, tādas mačalkas, vai kā to sauc, tāds polietilieni, tāds, lai neplakšķēt. Tad tā viss ir vēsture, protams, vēsture arī šie ieraksti, ka šeit pirmās populārās Raimonda Paula dziesmu platas ieraksts tika šeit, no Rūpnīcas platas ražoja Kalnciem ir 40, bet šie ieraksti turklāt uz šīm pašām klavierēm, kas man aizmugurē, šis Steinway klavieris, tas kopš 80. Gadu sākuma. Šis instruments, pie kā mēs šodien strādājam, ar ko? Šis ir 1972. Gada Steinvejs, kas ir restaurēts mums pašu latviešu izcila meistara un skaņotāja. Un tā viņš tur dzīvo reformātos, un man bija tas gods viņu iespēlēt. Kādu pusgadu klavieres ir jāiespēlē, lai visas tās stīgas nostājās vietā, un visas tās jaunās detaļas, kas tur tiek izmantotas. Jā, tā mēs te dzīvojam. Kādreiz mums ir plus 20 vasarā, un kādreiz mums ir 8 grādi, kāda bija pirms pāris dienām. Tā kā klavieram ir ko turēt, jo mēs klavieram nepatīk tādi kontrasti, tādi temperatūras. Šodien mēs spēlējam otro dienu sesiju. Tas džeza mantojums, kas ir gatavots vairāk kā pusgadu. Esmu domājis par to, kā spēlēt šo mūziku un kā viņā ceļot, kā ceļot harmonijā, melodijā. Un jā, tas ir mantojums džezam, džeza balādu. Neskatoties uz to, kad mēs spēlējam arī visiem varbūt zināmas džeza klasikas, skaņdarbs, kas ir ātros tempos. Mērķis ir saglabāt tādu mieru, siltumu. Neskatoties uz to, ka šeit ir
plus 13, 15 grādi. Un varētu likties, ka ierakstu process varētu būt apgrūtināts daļ augstuma. Instrumentiem ir sava daba un struktūra, un tas varētu mainīt kaut kādu tā kā skanējumu. Šī zāle skan lieliski, un šīs zāles rezonē. Un arī man jāatzīmē, ka Jāņa Ozoliņa skaņu režijas providence ir veiksmīga. Es biju sagaidījis, ka tā telpa būs ļoti grūti pielāgojama mūsu vajadzībām, bet, kā jau jūs noteikti tur redzējāt, kadros, kas bija iepriekš vai būs pēc tam, mums viņa izdevās diezgan veiksmīgi pielāgot, lai tā skaņa apmierinātu visus, gan mākslinieks, gan arī mani. Un, protams, ir lieliski iespēja izmantot unikālus mikrofonus no privātas kolekcijas, kas ir 60. Gadu lampu mikrofoni un stereo mikrofoni. Mēs arī esam tādu nevisai izplatītu tehniku. Šeit izmēģinām tieši telpas ierakstīšanā, ko varēs redzēt. Jādomā, ka rezultāts būs ļoti labs. Tagad jau vēl nevar pateikt, to mēs redzēsim tik pēc kādu droši vien pāris nedēļā. Un, ja te nu mēs pieminētu šīs telpas akustiku, redziet, baznīcās ir ļoti laba akustika, bet mazliet pa lielu varbūt, teiksim, doma baznīcā. Un tāpēc 80. Gadu vidū sākās šīs baznīcas arī restaurācija, bet tieši restaurēja studijas vajadzībām. Tātad arī samazināja šo reverberācijas laiku, lai atbalsts nebūtu pārāk liela, Un lai būtu tieši ļoti laba ierakstiem. Tādas akustiskas studijas, tādas ar tādām akustiskām vērtībām, kvalitātēm nav ne tikai nav Latvijā, bet nav arī nekur šeit Baltijā. To, ka mēs esam tikušies ar daudziem muziķiem no dažādām kaimiņu valstīm, no Anglijas, no Amerikas, no Vācijas. Šeit viņi rakstījušies un teikuši, ka te kolosāla vieta no šī akustiskā viedokļa. Šī muzika, ko mēs rakstam, ir tāda pasaules tāda vēsture, ļoti nozīmīgs pasaules vēstures posms. Šī Coltrane, šīs Coltrane idejas un šī Coltrane kvarteta tāda koncepcija un šis dzīves stils, kas ir Coltrane kvartetam, vai ne? Mēs nedaudz ar tādu respektu skatāmies uz šo kvartetu, bet arī savā ziņā nemēģinām to atkārtot, bet radīt paši no sevis kaut ko uz vietas. Un man liekas, šie tādi klasiskie skaņdarbi, kā Giant Steps vai Naima, paģēra tādu ļoti asu tādu uzmanību un tādu pārslēgšanos. Un galgulā ieklausīšanos, jo tas, ko mēs šeit spēlējam, būtu ļoti grūti pierakstīt kaut kādās notīs vai to tā izlikt uz papīra lapas, jo tas ir tāds absolūti tāds tverams mirklis, varētu to nosaukt, pat tveramu mirkli, kas ir šeit un tagad. Un katrs šis ieraksts teiks atšķirās kādreiz kardināli. Tā kā šeit ir runa par tādu ausu spicēšanu un tādu klausīšanos un uzticēšanos un mīlestību pār visu. Redz, manās rokās ir instruments, kuram arī ir pārbaudījums šīs temperatūras maiņas un sajūtas. Šis saksofons ir tieši tik vecs, kādu mūziku mēs spēlējam. Un tajā pašā laikā šī mūzika ir jauna, jo mēs šo mūziku apskatām no citas perspektīvas. Bet jā, runājot par zāli, par auru, par sajūtu, par vietām, kas ir šeit,
par to, ka šī ir arī baznīca. Runājot par to, ka mēs izmantojam senākus mikrofonus, kas ir elitāras klases mikrofoni, un sadarbojamies arī ar Mārtiņu Saulespurēnu skaņu ierakstu tehniku. Runājot par visu to kopumu, ir izdevies savākt komandu, kurā var sarunāties mūzikā, nevis vienkārši atskaņot tēmas. Jā, šis ir stāsts par klasisko džezu. Sirds mierā, gara mierā un tādā romantiskā rezonansē. Andris Grunte, basists es esmu. Kā es pievienojos šim projektam, pirms pāris dienām Deniss piezvanīja. Pajautāju, vai gadījumā man nav brīvs. Mazliet pabīdīja laikus. Un mēs ar Denisu sen jau esam pazīstami kopš 90. Un tā es atnācu uz studiju. Deniss pateica dažas dziesmu nosaukums izrādi. Un ka balāža albums tas ir, un tas man iepriecināja. Jo, ka tur ātri birdināt, nu, man nepatīk. Es labāk lēni izdomāju, kā tur noti. Un tā skaistas balādītas tāds. Koltrēniskas mazliet, un ar Denisu vienmēr jautri un interesanti. Un Kristaps Vanadzinsh arī es pazīstu jau sen, un viņa tēva pazīstu. Nu, droši vien senāk nekā viņa. Un Rūdolfu Dankfeldu pazīstu jau sen. Es vēl lielu prieku ar viņiem uzspēlēju īsāks. Tā, nu, ar Deniss Pashkevichs, protams, šis jau ir otrais ieraksts, par ko mēs priecājamies, ka viņš ir atzinis par labu. Esam izcils saksofonists, un ja, protams, novērtēt, mēs jau kā šīs studijas ir ne taupi īpašnieki, bet nu, studijas īpašnieki esam, ka mēs priecājamies, ka muziķi novērtē. Tādi ir daudz, kas te ir bijuši, neviens nesaka, ka te ir grūti strādāt vai slikti strādāt. Attiecīgi jau dažādiem ierakstiem var piemērot, var šo tālāk. Nu, teiksim, šādai džezu, šādai mazā grupai, kurā ir sitamais instruments, tad tur šo sitamo instrumentu spēlētāju vajadzētu nerobežot. Tad tas te ir izdarīts, un laikam viss ir kārtībā. Kādas tu vispār ir sajūtas, ka tu raksti džezu Latvijā? Ka tu raksti tādu mūziku, ko tu visu mūžas klausījies un strādājies? Nu, tas ir ļoti grūti, loģiski. Tāpēc, ka tie atskaits punkti ir ļoti, ļoti augsti un tāli, kuras ir ļoti grūti sasniegt, bet, nu, es domāju, ka mēs tuvojamies ar katru reizi. Gan mākslinieciskā izpildījumā, gan arī tehniskajā. Ja, protams, būtu vēl iespēja tālāk kaut kad rakstīt, varbūt uz daudz ceļu lentes. Nu, ir sasniedzams tās lietas. Ir sasniedzams.